Viens no svarīgākajiem universālā dizaina principiem, kas jāievēro projektējot sabiedriskās iestādes, dažādām telpu plaknēm jābūt savstarpēji kontrastējošās krāsās, kas atvieglo orientēšanos cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Sociālās integrācijas valsts aģentūrā kontrastējošo krāsu princips ievērots izceļot gan durvis, gan elektrības slēdžus, gan telpu norādes. Kā redzam, telpas ir pietiekami labi izgaismotas un arī gar sienām ir izvietoti rokturi, kas palīdz gan veciem cilvēkiem, gan arī vairedzīgiem vai akliem cilvēkiem orientēties vidē. Redzam, šeit ir kontrastējošas krāsas numuriņi pie katra kabineta durvīm, kā arī pašas durvis ir krāsa kontrastējošā krāsā no sienas, kas atvieglo kopējo telpas uztveri. Kāpņu pirmajam un pēdējam pakāpienam jābūt marķētam spilti dzeltenā krāsā, kas kalpo kā orientieris vairedzīgiem cilvēkiem. Koridoru grīdā vai sienās jāiestrādā labi saskatāmas vadlīnijas, kas norāda pārvietošanās virzienu. Šajā telpā ir grīda uztaisīta arī priekš cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Viņa ir gan smuka pēc dizainera principa. Ja? No otras puses, ja mēs paskatāmies kā universāla dizaina, ja? Visi šie kvadrāti ir kontrastējošā krāsā. Tumša brūns ar baltu krāsu, un plus pie tām visam visi šie kvadrāti, ejot taisni, pa labi, pa kreisi, viņi izved uz avārijas izēju. Tā, šeit ir stikla siena uztaisīta, un šeit ievērot sekojošais universālais dizains. Pati siena ir apzīmēta, ja, un ir dzeltenās vadlīnijas uztaisītas pēc universālā dizaina principa priekš vairadzīgām personām neskrien stiklā. Publiskajās ēkās, kas ir augstāks par vienu stāvu, visu stāvu apkalpošanai jāparedz vismaz vienu pasažieru liftu vai slīdošās slīpnes, kas piemērots personām ar kustību traucējumiem un personām ar bērnu ratiņiem. Lifta izaugšanas pogai jābūt ne augstākā 120 cm no grīdas līmeņa, durvju platumam lielākam par 90 cm. Lifta durvīm atveroties, abi jānofiksējas vismaz uz 15 sekundēm. Lai pa gaitiņiem brīvi varētu pārvietoties cilvēki riteņkrēslos, gaitiņiem jābūt vismaz 1,5 metru platiem. Arī iekštelpu durvīm jābūt vismaz 90 cm platām. Bīdāmās durvis ir kontrastējošā krāsā ar sienu, kas ir vairedzīgām personām ļoti labs risinājums. Un slēdži atrodas 1,20 m augstumā, kontrastējošā krāsā ar sienu, arī priekš vairedzīgām personām un personām ar funkcionāliem traucējumiem ir viegli lietojamās. Publisko ēku telpas jāprojektē bez sliekšņiem, jo tie apgrūtina pārvietošanos riteņkrēslā. Ja starp telpām vai starp ēku un ietveru līmeņu starpību, nepieciešama pandus. Darba telpās ir ieteicama arī īpaši pielāgojumi, kas atvieglo darbu cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Šeit ir pielāgota virtuve bērniem ar invaliditāti, un pozitīvais ir tas, ka šie galdi ir virsnes, šīs ir regulējums. Šeit attiecīgi var pacelt augstāk, un tad, kad ir virsme nofiksēta, ja ir garāka auguma cilvēks, ar ratiņiem brīvi var pakļūt apakšā, tad kājas paiet un viņš var šeit darboties. Nu, tieši tas pats notiek arī ar šo izlietni. Un, protams, šeit visas apmācības notiek pasniedzēju uzraudzībā, arī viņiem ir asistenti, jo no drošības viedokļa tomēr nu, ir jāuzmanās, lai kaut kas nenotiek. Koridoriem un gaitiņiem jābūt labi izgaismotiem. Ieteicams lietot dienas gaismas lampas, tomēr nedrīkst būt tieši apžilbinoši gaismas avoti. Akustikai telpās jābūt piemērotai persona ar dzirdes traucējumiem, dzirdes aparātu lietošanai. Vēlams, lai telpa ir ar troksni absorbējoši apdari. Ja apkārt ir pārmēru liels troksnis, cilvēki ar dzirdes traucējumiem vajadzībām, telpās jāievieto akustiskas cilpas.
klientu apkalpošanas letē jābūt ne augstākai par 1,2 metriem no grīdas līmeņa. Koridoros un vestibilos jānodrošina pieejamas sēdvietas vecāku gadagājumu cilvēkiem, vecākiem ar bērniem un citām personām.